Nu ko, turpinam spēlēt The Crew. Jā, tikai es nezinu, kāpēc tu nevar tevi redzēt, jā. Tu esi neredzams, nu. Bet es jau par tevi runāju, tu jau esi neredzams. Nu, tu arī esi neredzams, nu. Ang, Dievs. Es sevi redzu, nu. Visu laiku ir The Crew. Kāpēc es to nesalaboju? Oho, 22 plusā. God damn. Man 17 plusā, tas nozīmē, ka mēs strauji tuvojamies tajai vietai, no kurienes mums abiem sāksies nezināmā spēles daļa. Mm. Man jau visu laiku nezināma. Nu jā, tas, nu jā, tas vairāk attiec man. Labi vienalga. Who cares, man? Hi, Cam. How's your boy Luis these days? How the hell do you know about... To tur tas bēmbis, kas tev patī. Vai tā? Jā. Oh, shit! Čista. Dāju, notriecam viņu, un es paņemšu, dāju. Nē, tas manējais. Tu jau līdz viņam nemaz netiks. Fuck off. That's my car, man. Kaut kā neizskatās. Tev ir 470, man ir 356 šitam. God damn. Jāga ir skillā, ne jau mašīnā. Keep telling yourself that, man. Ejo, bet es nejau neesmu nogalinājis, tad jau ir skārtīgi. Nu, tiešām? Nē, nu. Nē, nu, es neko neteikšu. Ir skārtīgi. Kā lai viņi? Ko tu traks esi braukt apkārt pa apli? Davai bēmbīt. Pat taisno cauri vajadzēja maut. You're going down, bitch. Fucking hell! Vai ne? Viņš visu laiku šitā dara. Kur es vispār aizbraucu? Kāpēc tas boldzis nevarēja viņā ietriekties vienkārši? Vai, es priekš. Tu būs. Oh, ir. This is your last chance. Kas ar to mašīnu notiek? Wrong way. Bronza? You son of a bitch. Ko tev ieda? Man ar bronzu. Your boy Luis needs a new ride. You know there's only one way this is gonna play out, right? No. He doesn't have to. Walk the wrong way. It's too late in the game for that. PC. Yeah. Savage. Take life. Finish off Cam's rep publicly and work on moving you out of the world. Sounds good to me. Pag. Nu, pag, taisies tagad ūdenī braukt, jā. Nu, es varu iebraukt. Papeldēties dzērienu. Wrong way? Vai nē? Es tev saku, šīs laika kaut ko tā grib. Rukop. Triggered. No, that was beneath me. Let's do this right. Fuck you. Speed limit 50. Yes. Iedomājies, ar šīm mašīnām braukt 50. Tas traksē. Lamborghini. We're racing for the south, for pinks on the whole damn state. Winner stays, loser goes. Yeah. And however this plays out, you'll stick to this? I will. Let's settle this on the road. Davai. I'm over here. In my garage. Next to my new Lamborghini. Lamborghini. But you know what's more important than my new Lamborghini? What? Knowledge. Because I read a lot of books. Yeah, don't lie. Šitā bija tāds video jau kādu laiku. Oh my god. Viņš čals arī tik tāds. Baigais tur sevišķi tāds aiziet sagarāš. Un stāsti, tipa, viņa jaunais Lamborghini. Tad baigais tāds. Baigais pagriežas par gāba, par grāmatu plauga. But you know what's more important than my new Lamborghini? Knowledge. Tas trafiks. Jā, vienkārši. Vienkārši iedomājies ar 370 Z, tā kā stāvoši un aiziet garām Lamborghini Aventador. Kā? Happens, you know. Mhm. Man tā sāk šķist. Garā, bet tā...
kurā checkpointā tu esi tagad? 4 no 12. Nē, kurā tu esi tagad? 5. Ah. Ok. Picking up the speed. Yay. Oi. Fuck you. Bum. Purns purnā ar kaut kādu... Kad gruzovik. Tu? Jā. Kas man aizmugu? God damn, es nevaru apdzīt viņu. Tie braucēji viens otru vienkārši dzed nos no ceļa. Ej, takš tu galīgi. Viņi tur vienkārši viens otru dauza nost nedarbāl, man aizmuguris. 33. līmenis, jūl. Tev. Jā. Man 40. Un bronzītis, bļi. Looks like you won, kid. So that's it? You're leaving? I keep my word. Varēja manāt tāto mašīnu. Ava. Ai, blin. Labi, esam te. Got something I need you to do. No problem. Ok, tā, kas mums te ir? Plus no impact. Nu jā, tieši tā, nekas plus no impact. Ok. Kill him. Whoa. Okay. Follow the target. Ah, pareizi mums šitiem tēm. Dritīgi nenormāli jānesās tā kā atvar. Var jau mēģināt kā uzlikt uz tā ceļa kaut kādā vietā, tā kā lec pāri, bet labāk neriskēt, tur baigi nofēlo. Kas notik? I have lost the target. What? Who? Uz viņu notriez no ceļa reāli. Ah, oi. Jā. Oi. Nu, cik man ilgi vēl būs šitā jādara? Kur viņš brauc? Ah. Kas te notiek? Apmet riņķi. Tagad viss skatās, kā tu brauc. Es tā nopratu. Tu esi divreiz ātrāks pats viņu. Paļbā viņš to kaut kur nogriezīs, es tikai nezinu kur. Fuck! Viss? Well, Zoe, that is some overkill. I couldn't risk Coburn sniffing this bust out. So I flagged the guy with Homeland Security. He'll be off the grid for a good while. Is he dead? Yeah, he's dead. Bet tu beigās izskatījās, ka ne jau viņš nomir, bet tikai es jau esi ielikos kokā. Ok, labi. Labi. Pagamājam filmiņi rādās. Ok. Tā. Nu, kur rally misija? Nē, kur. Un tas cilvēks kaut ko arī tik frīkā. Wow. Ej. Dejim. Coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. And not the other color, so police think they have the authority to kill a minority. If you want to save Cam, you need to get moving, Alex. On it. Alex, I know how Coburn works. You need to get to Cam quickly. Got it covered. He'll have local PD backup if things go south.
Ok, kas mums jādara? Get to camp. Kas ir camp? Tas čoks. Tas ir vārds, ok. Lol. Nu, kas, kad runa iet par kameru. Camp. Bet labi, pieņemsim, ka tā sauc cilvēku, ok. Camp. Tas saīsinājums kaut kāds laikam. Nē. Un varētu būt arī līdzīgs vārds, tā kā Kim, ne? Es nezinu. I don't know, man. Es vispār esmu gabalā, kur tu esi? Oi! Oi! Uz kam to trafiku vajag? Varēja nebūt. Ovo. God dang. Tik tālu jābrauc vēl. Ak, žodus, es gadrīz palidoju. Davai, saņemies, Mustang. Un tā kā vajadzētu citādākas ritīgas jau. You can do it, man. Da labi, vesel kilometru, tad domāts atpaliec. Vēl tālu? 800 metri. Ne, tas ir checkpointam. Vēl rek finiš. Jej. Pēdējais sekundēs. Nu. Nekas vēl nav beidzies. Oh, jā, yeah. Ok. Šitā misija. Cancers, jā? Jā. Es varu pateikt, tev nepatiks. Mums viņa jāsit, jā? Jā. Tikai viņš brauc tā, ka es nezinu, kaut kāds madman. Oh, shit. Oh my god. Jā. Viņš čakarēja mūs vienkārši sabrā. Viņš nenormāls savi ir. Tāds svegman. Ak, Dievs, ieplēs tā Janka. Es domāju, ka viņš man iebrauks, bet nē. Shut up. God dang. Piedodiet cilvēki. Par ko? Es triecu viņus nost. Ah. Davai tā jāpanāk viņš. Ir. Nu kas pienāk? Kāpēc netrāpīt? Davai. Malcam pakaļ, viņš ir sarkans. Es redzu. 10 HP. Aiznes gabals ātrāk nokļūt. Wow. Nu, kur viņš ir? Eku te. Ir. Tieši laikā. Un eku es braucu. Tāds savage vienkārši brauc garā. Why did you risk it to rescue me? Later, let's get out of here. Oh my god. Un jā, tagad ir jāmūk. Ak, Dievs, kas te noti? Oh shit. Brauc tā jūs. Davai. Man ir jābrauc tevis dēļ atpakaļ. Tāpēc tev ir brauc citur kaut kā. Nevaru. Tev ir jāizmūk.
Oh my god, cik viņi te ir? Neklapē mentus, bet vienkārši min. Es jau vienu noklapēju, rak. Nu jā, bet tev to nevajag darīt. Tev vajag braukt pēc iespējas ātrāk prom. Brauc. Piesiksi mani, ja? Es cenšos. Tā, mums jātiek vaļā no tā. Vienkārši atrod kaut kādu taisnu ceļa gabalu. Esmu tagad uz taisnu ceļa. Un tagad vienkārši min. Viņš ātris ir riktīgi. Es netīšos panākt jūs abus. Ak, Dievs, nē, tur griežās ceļš beigās. Vai konkrēti, nu taisnu gabalu nenormāli vai vēl? Nostam to veci. Sabrot, kas ir? Nē, viņš velk līdzi sev, visus pārējās. Oši! Labi. Brauc, mūc vienkārši, mūc. Mēs zinās tev pakaļ. Nē, tāpēc, ka tu esi most wanted, nē. Davai! Davai no ceļa nos. Ok, esmu ārā no tas. Tas labi. Ok, es arī esmu ārā. Davai, tā tik turam. Min. Tad būs jāgriežās gadi. Dienas, viņš tika garā. Ej, galīgi, viena sekunda palika. Ir visu laikam. Davai. Ir. Kā te? Trīs piektais. Man čais pirmais. I figured you out, kid. Yeah? You're going after Shiv, aren't you? I assume that's not a problem for you. As long as you do one thing. Make him suffer. Da-da-da-da-da. Tas ir kā šais braukt prom, like nothing happened. Eku šīvus tam man ir runā. Ok, te arī laikam beigsim. Mhm. Nu ko, paldies, ka skatījāties. Jā. Laikojiet, abonējiet. Jā. Ko jā? Un tiksimies nākamreiz. Jack it up.